Demokrātija mirst tumsā. Turpinot šo vadošā pasaules laikraksta The Washington Post metaforu, varētu teikt, ka publiska diskusija ir kā kvēlspuldze, kura izgaismo jautājumus, kur ir svarīgi katram no mums un mūsu valsts nākotnei kopumā. 2014. gadā, kad noslēdzās transformācijas process un Sorosa fonds Latvija bija pārtapis par fondu atvērtai sabiedrībai dots, tieši šī kvēlspuldze kļuva par fonda darbības kodolu. Izpilddirektore Ieva Morica, kura bija strādājusi Sorosa fondā un pirms tam darbojusies Baltijas Amerikas partnerattiecību programmā, uzsāka jaunu posmu fonda vēsturē, veidojot to par demokrātijas kvalitātes veicināšanas un sarunu kultūras izkopšanas galveno virzošo spēku Latvijā. Tātad apmēram ap 2011. 12. gadu Džordžs Soros paziņoja, ka viņš uzskata, ka tās valstis, kas iestājās Eiropas Savienībā, centrālās Austrum Eiropas valstis, ir pietiekami stipras un spēcīgas, ka šo valstu sabiedrībām vajadzētu spēt pašām uzņemties rūpi par savu dzīvi un saimniecību. Un līdz ar to viņš tajā laikā nolēma atdalīt, kas toreiz saucās tie nacionālie Soros fondi, Latvijā, Lietuvā, Igaunijā, Čehijā, Polijā, Slovākijā, no atvērtā sabiedrības fondu tīkla. Un katram fondam bija iespēja izvēlēties savu ceļu, kādu dzīvi iet un ar kādām vērtībām, kādām programmām strādāt. Un tad, ja mēs skatāmies, kādi bija tie dažādie ceļi, kā tā saucamie bijušie Soros fondi, ja atvērtās sabiedrības fondi kādus ceļus varēja izvēlēties, tas bija palikt par donoru organizāciju, pārveidoties par domnīcu vai darīt kaut ko vēl pilnīgi citu. Un tas bija tas ceļš, kuru izvēlējāmies mēs, darīt kaut ko pilnīgi citu. Ja mēs skatāmies uz Igaunijas un Lietuvas fondiem, Igaunijas un Lietuvas fondi abi divi izvēlējās palikt par donoru organizācijām, mēģināt rast veidus, kā joprojām var īstenot vismaz kaut kādā mērā šo donoru funkciju, piesaistot finansējumu programmām un tad dalot to tālāk grantiem NVO. Protams, tajā laikā, kad mēs veidojām fondu atvērtai sabiedrībai dots, domājām par fonda misiju, par fonda darāmajiem darbiem, par to vidi un kontekstu, kādā mēs strādājam, mēs jau ļoti labi apzinājāmies arī savā ziņā to sāpīgo pieredzi, kas bija laikā, kad pret Soros fondu tika vērsta apmelnojoša un nomelnojoša kampaņa faktiski, un tāda ļoti antagonizēta pieeja tika veikta pret fondu, tā pārstāvētajām vērtībām un arī cilvēkiem, kas bija saistīti ar fondu. Bet es domāju, ka mēs par to nesatraucāmies. Mums faktiski nebija laika par to domāt, jo mēs ļoti fokusējāmies un koncentrējāmies uz to, ko mēs gribam izdarīt. Un mūsu pieeja arī veidojot šos jaunos projektus bija tiešām strādāt ar maksimāli plašu cilvēku loku. Tajā skaitā arī strādāt ar politiskajām partijām, bet daudzām un dažādām politiskajām partijām. Ja mēs faktiski skatījāmies uz to mūsu nišu kā, nevis kā tādu šauru, bet ļoti plašu darbības spektru, mēs faktiski nepozicionējāmies tādu šauru uzdevumu veikšanai. Un man liekas, līdz ar to arī tā vēlme strādāt ar ļoti daudzu organizāciju loku, tā skaitā arī ar tādām organizācijām, kas varbūt nebūtu automātiski liberālo vērtību un esēju. Faktiski varbūt mēs ar kaut kādu mazliet savādāku to redzējumu nāsām un mazliet savādāku filozofiju. Man liekas, mums nebija bail no tiem uzbrukumiem, mēs par tiem nedomājām un mēs arī tos nepiedzīvojām. Kā mēs nokļuvām līdz sarunu festivāla Lampa idejai?
Un šeit man ir jāatkāpjas uz 2014. gada vasaru. Tajā vasarā es jau biju uzaicināta kļūt par fonda direktori. Un es zināju, ka man darba līgums, jo tajā laikā es biju Soros fondā programmu direktora, ka man no 1. septembra, 14. gada 1. septembrī, man būs jauns darba līgums, kas būs fonda atvērtai sabiedrībai dots izpildu direktori. Un vasarā es biju vienā pasākumā Šveicē, un es tur satiku vienu konsultantu no Dānijas, Zakiju Elvangu. Un tajā laikā es zināju, ka es būšu direktora, man būs kaut kas jādomā, man būs jādomā šī jaunā fonda misija, un ko tad mēs darīsim, un man vajadzēja kādu, kas man tur roku fasilitēšanas procesā, jo kā tad tagad es nofacilitēšu to procesu, darbu ar valdi, darbu ar komandu, nu, kā mēs tagad vispār domāsim. Un tur bija pavisam īsts mazs brīdis, kad es piegāju pie Zakijas Elvangu, un es viņai stādījos priekšā, es teicu, es esmu Iomoris no Latvijas. Es ļoti gribētu, ka tu atbrauc uz Latviju un palīdz mums nofacilitēt strateģisko plānošanu. Un viņi tā mazliet apmulsa, bet viņi teica, nu labi, un es atbraukšu. Un viņi atbrauc, un patiesībā tas darbs, ko mēs kopā ar Zakiju darījām, bija fantastisks, jo mēs ļoti daudz runājām par demokrātiju, mēs ļoti daudz runājām par vērtībām, ar kādām mēs gribam strādāt, bet tajā laikā vēl nebija konkrēta ideja, ko mēs varētu darīt. Un vienā no strateģiskajām plānošanām Ikšķelē, kur mēs bijām kopā komanda un fonda valde. Viņi izmet tādu ideju, ka Dānijā ir tāds politiskais festivāls, jeb, dāniski tas saucās Folkemølle People's Meeting, cilvēku tikšanās Bornholmas salā, un cik tā ir skaista pieredze. Un mums tas tā doma tāda ļoti, ļoti intriģējoša un interesanta likās, bet to bija tā kā, bet kā tad mēs tagad tādu festivālu organizēsim? Mēs atlikām mazliet malā, bet patiesībā tas visu laiku mums prātos stāvēja. Un mums, es domāju, komandā kopā ar manām kolēģiem Egita Prāma un Irīnu Kuznecevu, mēs trīs faktiski bijām cilvēku kodols, kas veidoja fonda jauno stratēģiju. Un ap 2014. gada beigām mēs sapratām, tā ir tā lieta, ko mēs gribam darīt. Pamēģināsim, vai arī Latvijā varētu sarīkot šādu politisko demokrātijas vai sarunu festivālu. Un tas bija patiesībā aizsākums. Šis ir ļoti praktisks stāsts, kā tas notika, bet, man liekas, tas sapnis par lampu, es skatos uz tiem vārdiem, kurus mēs esam rakstījuši 2015. gadā, ir tas pats, ar kuru mēs joprojām strādājam. Un tas, man liekas, ļoti, ļoti fenomenāli, ka mēs jau tajā laikā ļoti daudzu sarunu, diskusiju ceļā atradām tādu, to trajektoriju, pa kuru mēs gribam iet, un kas mums joprojām ir svarīgi un aktuāli. 14. gada nogalē un 2015. gada sākumā mēs sākām domāt, kā tad praktiski mēs īstenosim, kā tad mēs veidosim šo sarunu festivālu lampu, un kas vispār būtu pirmie soļi, ar ko sākt. Un, protams, tā pati pirmā lieta bija festivāla koncepts uz vienas lapas. Un mēs, Irīna atrada vienu attēlu no Igauņu demokrātijas festivāla, kas joprojām ir 2 gadu vecāks par mums, Arvamus festivāls. Un tad tā vizuālā bildīte bija no tā festivāla, kā tas izskatās, ir telts, tur ir parks, tur ir kaut kāda cilvēks staigā, tāda patīkama atmosfēra, un puslapiņa sarakstīta ar to, kā mēs iztēlojamies, kas būtu šis festivāls. Un tad mēs sākām domāt, bet kā praktiski, kā tad vispār mēs neesam rīkojuši festivālu pirmkārt, mēs esam bijuši donors, mēs esam bijuši tie cilvēki, kas ļoti labi māk izvērtēt projektu pieteikumus, un saprast, kur ir laba ideja, kuru varētu atbalstīt ar finansējumu, un, palīdzēt cilvēkiem īstenot viņas idejas. Tagad mēs esam paši tie, kuriem ir kaut kas jāizdara un jāīsteno ideju. Un mēs neesam ļoti daudz ko no tā visa darījuši. Vispār kā festivālu taisīt. Un tad tajā brīdī mēs sapratām, ka, labi, sagrupēsim, sakartēsim vispār tos darāmos darbus. Teiksim, ja mēs pasakām, ka mēs gribam jūlijā, lai festivāls notiktu, un to mēs darījām kopā ar Zakiju, tad saliksim vienkārši pa tādām līnijām, kas būtu tie darāmie darbi. Uz sienas mēs darījām tādu lielu timeline zīmējām, un tad mēs tā kā, iztēlojamies, kam tad vajadzētu būt festivālā, un es saku, toalets vajag. Kaut kā, bet, teltis vajag.
Un tad patiesībā tas sākums bija tiešām tās pavisam triviāls un primitīvs, bet mēs sapratām, ka mēs to paši ne visu varam izdarīt. Un tāpēc pirmā lieta, ko mēs darījām, mēs domājām, kas ir tās organizācijas un cilvēki, kuras mēs varam piesaistīt, lai šādu festivālu vispār sarīkotu. Nu, pirmkārt, mēs domājām par vietu, vai ne, kur tas varētu notikt, un mēs iztālojāmies Cēsa pils parks. Nu, labi, tas tā varētu būt. Otrā lieta, kas mums palīdzēs vispār teltis atvest un visu saorganizēt, tehniski noproducēt, jo mēs paši to nemākam, nevaram izdarīt. Trešā lieta, mums vajag komunikācija, lai cilvēki zinātu par šo festivālu, lai viņi brauktu. Mums vajag mājaslapu, kādu mēs savādāk cilvēkiem paziņosim, vai ne, par festivālu. Un tad mēs starp Egitu, Irīnu un mani sadalījām šos pienākumus, kam kas zvana, kas ar ko runā. Un no šīm pirmajām sarunām arī mēs atradām ļoti brīnišķīgs sadarbības partners, kas ir Lampas līdzdibinātāji un tādā kodola grupā un Lampas sirsniņā kopš pirmajiem gadiem. Un es arī varu pastāstīt, piemēram, kāda mums bija saruna ar Cēsu mēru Jānu Rozenbergu, jo mēs bijām izdomājuši, ka festivālam ir jānotiek Cēsīs, jo tur ir tāds skaists parks un vienkārši tur ir forši, un arī likās, ka Cēsu doma ir tāda atvērta un progresīva. Jo bija arī bail rakstīt kādam, kas mūs negribas mums runāt un pateiks, jūs ir tāds kuku meitenes atnācāt. Nu, lūk, un es aizrakstīju piekdienas vakarā janvārī Jānim Rozenbergam ēpastu ar ideju, ka mēs gribētu rīkot festivālu Cēsīs vai šajā vasarā, vai viņam būtu interesi ar mums satikties. Un viņš mazliet jau mani zināja, līdz ar to man nebija tā kā pavisam bail viņam rakstīt. Jānis Rozenbergs atbildēja svētdienas vakarā, un viņš teica, jā, labi, tiekamies otrdien. Piekdienas aizrakstīju otrdien, jo mēs kopā ar kolēģiem bijām Cēsu domē, viņa kabinetā. Tādām ļoti mirdzošām acīm stāstījām par festivālu. Un Jānis, kaut kā laikam viņa tā ideja aizrāva, vēlāk gan viņš teica, ka tur viņš daudz riskas saredzēja, bet laikam tas mūsu ļoti lielais entuziasms bija kaut kas, kas viņam ļāva noticēt. Un viņš teica, labi, kurā datumā rīkosim? Un mēs jau nebijām datumu izdomājuši nemazam. Un tad viņš piegāja pie sienas, noņēma kalendāru, un mēs kopīgi sākām meklēt, kurš tad tas varētu būt datums, un tie bija jūlija kādi pirmie datumi. Nu, lūk, un ļoti daudzas sarunas mums faktiski šādā veidā arī notika, uz tādām mirdzošām acīm, stāstot par to, cik svarīgi būtu Latvijā labāk sarunāties cilvēkiem, ka mēs pārāk daudz strīdamies, ka tāda ļoti neizkopta šī kopīgā saruna telpa ir. Un man liekas, tieši tā doma par to, ka mēs varētu labāk sarunāties, bija tā, kas ļoti daudz sirds atvēra. Nu, lūk, un tad tās organizācijas, kas mums pievienojās kopš pirmā gada, joprojām ir kopā ar mums. Tā ir komunikācija aģentūra Deep White, kas arī izdomāja festivāla nosaukumu, saruna festivāls Lampa, Armadillo, pie kuras mēs aizgājām, mums vajag mājaslapu, bet tas izvērtās, protams, uz ļoti lielu sadarbības apjomu, kas ir sociālie tīkli, kas ir Lampas balss un vizuālā identitāte sociālajos tīklos. Pirmajos gados Chocolate Events un Cindy Vilde uztaisīja ļoti skaistu festivālu scenogrāfiju, teltis, visas ērtības, kas faktiski ielika tādu lielu pamatu tam, kā festivāls ir audzis un attīstījies tālāk. Un mums pašiem sava producente, Lelde Prūse, ilgus gadus rīkoja festivālu. Tagad mums mazliet savādāk producenta komanda ir. Un Cēsu doma, protams. Un tad skaidrs, ka arī festivālam naudu vajadzēja. Un tad, kam tad zvanīt? Bankām. Bankām var zvanīt. Bet tajā laikā jau patiesībā mēs redzējām, ka Svetbankai bija atsevišķi projekti un tādas iniciatīvas, kas bija vairāk vērstas, tāda ideja fóruma, kur cilvēki nāca un pulcējās kopā. Un tad mums likās, varbūt Svetbanka varētu saprast arī sarunu festivālu ideju, jo līdzīgi festivāli arī Ziemeļvalstīs, vai ne? Un līdz ar to mēs skatījāmies Skandināvu banka, kurai varētu būt izpratne par demokrātiju, kurai varētu būt izpratne par šādu festivālu, iesim pie Svetbankas. Un faktiski arī Svetbankā bija dzirdīgas atsaucīgas ausis, kritiskas balsis, ļoti kritiskas balsis, it īpaši pirmajās prāta vētrās. Un es atceros, man bija vienmēr tā kā mazliet bail, kad es dzirdēju kādu jautājumu no Svetbanka kolēģa puses. Es vienmēr tā, ko tagad uz to atbildēt? Bet tie bija arī ļoti, ļoti vērtīgi jautājumi. Piemēram, kas ir mērķa auditorija? Kas ir jūsu mērķa auditorija? Un ik viens
Un es tā joprojām domāju, uz lampu ir aicināts ik viens. Bet, nu, protams, tā nav tā valoda, kādā runā, un tas nav tas domāšanas veids. Nu, principā jau ir jāsaprot, ko mēs uzrunājam un ko mēs aicinām uz festivālu. Nu, un tad mēs tā kā noformulējām, nu, tie, kam rūp, ja tie, kuriem nebūtu vienalga par Latviju, kuriem rūp, kuri ir, nu, kaut vai mazliet politiski un sociāli aktīvi, bet tas nenozīmē, ka politiķi, ja? Bet tā mana dziļā pārliecība, ka sarunu festivāls lampa tiešām ir ikvienam. Nu, ja man ir jādomā par tādām lietām, kas ir, nu, pat ne neveiksmes, bet, nu, kur mums kaut kas nav sanācis. Nu, es domāju, tādā absolūtā topā ir lampas suvenīru un ziedojumu vākšana. Jo mēs pirmajos gados iedomājāmies, nu, ja mēs tagad saražot tāds foršas suvenīrus, nu, tik cilvēki tos pirks, un tas mums būs tāds ienākuma avots festivālam, un arī, protams, ziedojums mēs gribam vākt no apmeklētājiem, jo tas absolūti fenomenālais festivāls cilvēkiem ir bez maksas, bet mums vajag līdzekļus, lai šo noorganizētu. Nu, un tad mums visāds idejas bija, kas tur varētu būt krekliņi un pūdeles. Nu, neviens tos īsti nepirka. Tur bija saražotie krekliņi un tās pudeles un tā arī mēs viņus atvedām atpakaļ. Un mums nebija īsti veida, kā mēs tos varam pārdot, ja mums nav pašiem sava kases aparāta. Tas nozīmē, ka mums jāsadarbojas ar kādu organizāciju. Nu, tas viss kaut kā tā. Un tad mēs atrodam organizāciju, bet, nu, kaut kur tie krekliņi tur maliņā un tās pudeles ir kaut kur maliņā. Nu, labi. Bet, nu, mēģinām. Un tad mēs izdomājām, ka varētu uztaisīt karamelītes. Tās stikla karamelītes iekšā ar mazo lampas logo. Un mēs tiešām sazinājāmies Jelgavā, vai ne, šī karameļu fabrika, un viņi uztaisīja prototipu, un tiešām tur tajā mazajā karamelītē ir iekšā lampa, nu, kolosāli. Nu, kaut kas tās karamelītes nopirka, kaut kas nenopirka, un viņas visas izkusa beigās mums tā kā. Nu, tā mēs jau nu, katru gadu mēs kaut ko mēģinājam, nu, vēl kaut ko no tiem suvenīriem, nu, un tas mums nepārāk ir izdevies. Un arī ar ziedojumu vākšanu, nu, es droši vien varētu nosaukt tik daudz lietas, ko mēs esam mēģinājuši, gan tur burciņa nolikta, gan tur tāds interesants dēlis, kurā var iemest kaut kādu to monētu, vai ne, un tad beigās visi met 1 vai 5 centu monētas tajā dēlī iekšā, stikla dēlī, kur viņš tā kā labirintiņā iziet cauri. Nu, tas mums nav sanācis, mēs īsti neesam mācējuši, nu, par to, bet mēs neesam padabušies. Katru gadu mēs kaut ko domājam, nu, ka vajadzētu atkal kaut ko ar tiem ziedojumiem darīt. Nu, kas man personīgi ir bijuši varbūt tādi iekšēji, tādi lielāki pārdzīvojumi, ir vienmēr tas man personīgi politiķis cepiens ir ļoti liels pārdzīvojums, jo man ir tāda sajūta, nu, es esmu uzaicinājuši šos politiķus, un, protams, tam cepienam ir jābūt, nu, atraktīvam un smieklīgam, un arī tas nevar būt pārāk komplimentējoši, bet tas nedrīkst arī būt tik iznīcinoši, ka šie cilvēki vairāk negribētu nākt un piedalīties cepienā, vai ne? Un tādēļ es jau nezinu komiķu joks, protams, ka mēs viņus necenzējam, un tādēļ es vienmēr sēžu un kas būs. Un es neteikšu, ka es tā ļoti līdz galam izbaudu cepienu. Es izbaudu to brīdi, kad cepiens ir beidzies. Jau pirmajā gadā, veidojot sarunu festivālu lampa, mēs domājām par tādām būtiskajām līnijām, ja vaļiem, kam noteikti ir jābūt festivālā. Un arī skatoties uz Ziemeļvalstu pieredzi, uz Dāņu festivālu, uz Zviedru festivālu, Norvēģu festivālu, mums bija pilnīgi skaidrs, ka tur ir liela loma un vieta politiskajām partijām un politiķiem. Jo, protams, politiķi ir ļoti liela daļa no mūsu sabiedriskā procesa. Mēs nevaram ignorēt politiku kā kaut ko tādu. Man tas nepatīk, tas ir netīrs, es negribu par to interesēties, es aizveru acis ciet. Te ir mana dzīve, tur ir politika, tā nav. Mēs faktiski tam ir jāveidojās sazobē. No vienas puses politiķiem ir jāzina, ko cilvēki domā, un arī jāizjūt šo cilvēku pieprasījumu. No otrās puses, viņi ir daļa no mūsu sabiedrības, vai ne? Viņi cilvēki, kurus mēs paši esam ievēlējuši. Un viņiem jāpārstāv tās mūsu intereses faktiski. Un tādā jēgpilnā veidā veidot šo sarunu starp politiķiem, cilvēkiem, politiskajām partijām, lēmumu pieņēmējiem. Mēs redzam, ka lampā tam ir milzīga vieta un loma. Un tādēļ mēs teicām, jā, mums ir ļoti svarīgi, lai lampā piedalās politiskās partijas un arī politiķi nāk uz festivālu, bet ne tādā svinīgā veidā, jā, ar tādu pompu, bet kā daļa no festivāla, kā daļa no mums.
Bet mēs arī izdomājām, ka mums būs pāris iekšējie noteikumi. Mēs nevēlējāmies, lai festivālu asociētu ar kādu īpašu politisko spēku, un tamdēļ mēs nolēmām jau pašā pirmajā gadā, ka politiskās partijas mēs gribam aicināt tikai tad, ja mēs varam pārliecināties, ka ir vismaz 3 politiskās partijas, kas būtu gatavas piedalīties festivālā, lai nav tā, ka ir viens partijas tels vai tikai viens partijas runātāja redzam uz skatuvēm. Un tas bija mūsu tāds iekšējais uzstādījums, un tas nozīmē, ka mēs faktiski vērsāmies pie visām politiskajām partijām, visas aicinājām un ļoti cerējām, ka vismaz 3 atsauksies. Un tā tas arī ir bijis jau kopš sākta gala, kopš pirmā gada jau ir bijuši, pat arī vairāk partijas kā 3. Tā kā tas viens jautājums par politisko partiju dalību. Otra lieta, mēs pirmajos gados īpaši redzējām, ka cilvēki vēl kautrējās organizācijas pasākumu rīkotāji, kautrējās aicināt politiķus uz saviem pasākumiem un savām diskusijām. Un mēs sapratām, ka mums no mūsu puses kā rīkotājiem ir jārāda piemērs un jādomā un jārīko pašiem formāti ar politiķu darbību un dalību. Mēs sapratām, ka mums ir svarīgi rīkot dažādus pasākumus no savas puses, kuros piedalītos politiķi, kas būtu gan tādas nopietnas diskusijas, gan arī humora pilni veidi, kā politiķiem būt lampā un kā mēs varam arī uz mūsu dzīvi paskatīties caur tādu humoru pilnu prizmu. Un tā bija patiesībā ideja un aizsākums un filozofija politiķu cepienam. Kāpēc mēs tais pirmajos gados īpaši no mūsu puses, no fonda puses pievērsām uzmanību šiem pasākumiem, kuros būtu jāaicina politiķi? Jo tajā laikā organizācijas un cilvēki mazliet kautrējās aicināt politiķus, laikam tā kā īsti nezināja, ko ar tiem politiķiem darīt. Varbūt tad pārmetīs, ka jūs aicinājāt politiķus tur no tās partijas un kāpēc neaicinājāt no šitās partijas, vai kaut kā tad ar viņiem tur tagad sarunāties, vai ko no viņiem prasīt. Tur bija tāda īsti, kaut kāda mazliet neizpratne, kā tad ar politiķiem sarunāties. Bet faktiski tajā festivāla atmosfērā, ļoti brīvā atmosfērā, šī saruna starp jebkuru ir daudz vieglāka. Un arī, man liekas, ka politiķi arī labprāt atsaucās, protams, un piedalās lampas pasākumos, bet man liekas, ka tas arī tādā ziņā ir tāds ļoti atklāts un redzams no lobijas pēdiņās, vai ne? Tāda ļoti atklāta un redzama saruna, kas ir pieejama pilnīgi visiem. Ir pilnīgi skaidrs par kādu tēmu un kādu jautājumu, ar ko mēs runājam, un tas ir visiem redzams un pieejams. Un, man liekas, tas ir ļoti jēgpilns veids arī, kā veidot publisko diskusiju par visdažādākajiem jautājumiem. 2017. gadā mēs nolēmām, ka mums ir jāpaplašina, mums pašiem jāiet pie citiem cilvēkiem, kas varbūt nevienmēr redz to ceļu uz lampu kā tādu ērtu un aicinošu viņiem. Un tajā gadā mēs nolēmām rīkot lampas iesildošo pasākumu Purvciemā. Un mums tiešām bija tāds liels prieks vienā Purvciema pagalmā, tā lielā pagalmā, iet pie cilvēkiem un parādīt to, ka šīs publiskās telpas pagalms arī var būt vieta, kur mēs varam sarunāties par to, kas ir iedzīvotājiem svarīgs, par to, kas ir cilvēkiem Latvijā kopumā svarīgs no vienas puses, un no otras puses arī mudināt un aicināt cilvēkus. Redziet, te ir tāds formāts, kas arī notiek Cēsīs. Brauciet arī uz Cēsīm. Šāda veida saruna notiek Cēsīs. Arī jūs esat laipni gaidīti un aicināti. Un bija ļoti interesanti arī redzēt, ko mums arī pēc tam festivālu, cilvēki, kas festivālu uzbūvi veica pāris dienas iepriekš, viņi teica, no sākuma tur tās kundzes raudzījās pa logu. Un tad viņas nāca lejā un pajautāja, ko tad jūs te būvējiet, kas te notiks? Un beigās tajā sestdienā, kad mums notika festivāls, mēs redzējām, viņas tā smuki uzpacējušās un tīra smuka balta blūze un uzkrāsotas lūpas, atnāca un arī klausījās, kas tur notiek. Šāda veida pasākums, lampas iesildošos pasākums mēs rīkojām 3 gadus, tātad bija Purvciemā, Ziepniekalnā un Iļģeciemā, Nordeķu parkā. Un tad mēs nolēmām rīkot iesildošo pasākumu Rēzeknē. Taču pandēmija izjauca mūsu plānus. 2020. gadā tas nebija iespējams, bet tomēr mums bija tāds atvērtās studijas koncepts, kur arī Rēzeknē bija viena no lampas studijām. Tā kā tie bija tiešām šie mēģinājumi iet plašāk, ne tikai Cēsīs, iet uz citām vietām, citām kopienām, aicinot cilvēkus, veidot sarunas tur, kur viņi ir. Bet jāatzīst, ka šobrīd festivāls ir izaudzis tik liels. Pagājušajā vasarā, kas bija 9. lampas vasara, mums bija vairāk kā
20,000 apmeklētāji, apmēram 23,000 apmeklētāji. Un faktiski pie tik liela mēroga pasākuma, kā lampa ir šobrīd, mums īsti nav vairāk resursa vēl papildus organizēt vēl kāds atsevišķus iesildošos pasākums mēnesi pirms lampas. Tā kā to mēs šobrīd nedarām. Bet tas nenozīmē, ka mēs nedarām gadu garumā citas lietas, lai stiprinātu demokrātiju un sarunāšanās kultūru Latvijā. Pirmais festivāls notika 2015. gadā, un 2014. gadā Krievija jau iebruka Ukrainā. Un līdz ar to, man liekas, arī šī mūsu vēlme darīt kaut ko, lai stiprinātu demokrātiju Latvijā, stiprinātu arī tādu sabiedrības saliedētību Latvijā, cilvēku piederību Latvijas valstī bija ļoti, ļoti spēcīga tajā 2015. gadā, apzinoties, ka nav demokrātija pašsaprotama, apzinoties, ka lepnums un teiksim, tāda lojalitāte savai valstī arī nav pat pa sev saprotama, un to ir jāstrādā un jākopj. Un pēdējie gadi ir bijuši ļoti trauksmaini visām sabiedrībām, arī mūsu valstī, un mūs ļoti, ļoti satrauc šī tiešām lielā fragmentācija un polarizācija, kuru piedzīvo visas sabiedrības, tā skaitā arī mēs mūsu valstī. Un man liekas, līdz ar to lampa manās acīs un mūsu acīs ir ieguvusi tādu vēl lielāku un dziļāku jēgu. Un man ir tiešām tāda sajūta, ka mūsu mazajā valstī mēs nevaram atļauties plēst viens otram matus un plūkties. Mums var būt dažādi viedokļi, mums var būt dažādas domas, bet mums faktiski ir jāstrādā kaut kur pa vidu un jāsatiekās kaut kur pa vidu tam, lai vispār mūsu valsts varētu pastāvēt. Un es tiešām redzu šo lampas pievienoto vērtību, kur mēs varam sanākt un runāt par spīti tam, ka mums atšķirās viedokļi, par to, ka mēs nākam no dažādām ideoloģiskajām frontēm, bet kamēr mēs spēsim būt vienā telpā, kamēr mēs spēsim paskatīties viens otram acīs, kamēr mēs spēsim dzirdēt, ko otrs cilvēks saka, mēģināt ieklausīties, es domāju, ka mēs varam pastāvēt kopā kā sabiedrība. Tajā brīdī, kad mēs vairāk negribēsim viens ar otru runāt, tad būs slikti.